Tad, kad pirms pāris gadiem mēs sākām filmēt tos video un teicām, jāiet ārā, jāiet pastaigāties tur. Mēs varējām braukt, man liekas, jebkuru vietu. Jā, jebkuru. Vietu Latvijā un nesatik nevienu cilvēku. Tagad, man liekas, ir pretēji. Būs jāmeklē kaut kādi neiemītie maršruti. Jāmeklē jauni. Forši nav forši. Forši, ka cilvēki staigā. Forši, ka cilvēki staigā, bet no otras puses... Pārāk daudz. Kur cilvēki tur arī seko miskaste. Visādi demolēšanas darbi. Nav obligāti dabas taks jātais, bet tas ir forši. Dabas taks tas ir forši. Kur pārvietoties gan vecāki ar bērniem, gan māmiņas ar ratiņiem. Iztaigāties kārtīgi. Mums tas garums ir vajadzīgs lielāks. Vajag tāds takas normāli tur. 10 km. 5. Aplī. Aplī, jā, aplī vēlams. Jo ļoti daudz ir ar garumu normālu, bet... Mums visa Sigulda tāda ir pilna. Jā, un tu aizies tos 10 km vienā negribas, virzienā un kādu atpakaļ. Atpakaļ nav spēka vairāk. Un arī nav forši vien to pašu. Tā kā apstāk. Nu jā, tur papakaļ staigā. Vīzēju un pēc tam... Eina pasaka tur bērniem, un tagad mēs iesim to visu gabalu atpakaļ. Visi būs nelaimīgi. Jā, un ka pietrūkst arī, lai galā ir tur tas soliņš vai vismaz kaut kāda vieta, kur drīz kurināt uguns, kur lai var uzcept to savu desu vai... Tomēr forši tas ir. Runājot par kāju, ko es iepriekš stāstīju. Es nezinu, vai es visu stāstīju vai neizstāstīju. Kur es atradu baigi labo pielietojumu. Tā, ka ir jāfilmē kaut kas. Un gribās neliet to slidošo, to peningu uztaisīt. Kāja baigi palīdz. Tu viņu atbriez pret zemi. Un griez lēnām kameru visu savu ķermeni. Un sanāk daudz labāk. Labi, šobrīd es īvaši necenšos, bet... Sanāk daudz labāk nekā turēt rokās. Tā kā tomēr akarikro skudras klāt. Tomēr tas 11 eiro ieguldījums atmaksājas. Var pirkt arī pa 100 tādu kāju. Tiem, kur grib filmēt tieši kaut ko dabā, kad ērti, piemēram, tiltiņas uz augšu, arī nav slikti. Protams, tiek viss filmēt 60 kadriem sekundē, es to visu pēc tam palielināšu. Un tas, kā lai pasaka latviski, plūstoši, mīksti, būs tā skaisti, nebūs tā džerkī. Nu, nevar parunāt latviski, nu nesanām. Nebūs saraustīti. Tālūk. Šķiet, ka katrs otrais Latvijā atdotu puskaragvalsti, lai dzīvot meža mājiņā pie kāda ūdens. Man reka, man tur aizmurēja tā otra mājiņa. Un izrādās te 5 metrus uz priekšu. Pat tiešām ir cilvēki, kas arī šeit dzīvo. Viņas suns mani dikti sabiedēja. Bet nav nekādas norādes, ka te sāktos kaut kāds privāti īpašums. Es domāju, ka varbūt tā zīmīgi kaut ko norādīs. Bet nē, bet nu, come on, šeit, dendrārijā iekšā, dzīvot, nē, nu, nice. Došiem besī reāli visi tie te, kā mēs te turistiņā brīvdienās vazājamies, traucējam normāli točā pasēdēt, padirst. Nē, nē, jau pie tās sunas, nafig. Ko mēs viņu kaitināsim? Saimnieks knapi viņu sasauc. Es gāju ar vien tuvāk un tuvāk, un tam sunim ļoti nepatika. Un viņš tāds liels mazafaka. Nav nekāds tur kranzītis. Tā nu, cik kilometrus mēs nogājām? Nē, cik? Man pulksnes nerādi, sorry, es tie akstos. Tu uzskaties pulksteni? Nu jā, zin kā visiem tie GPS pulksteņi tur rāda kalorijas.
Man rāda, ka pulkstens ir 5:22. Jāsagaida, ka būs ziedēšana kaut kad maijā. Maijā tie ir rododendri ziedēs, tai būs bomba. Cilvēki, tā būs jūrā. Re, kur jau ir pumpuri jau. Re, kādi. Milzīgi pumpuri. Un, ka viņš man aizmugāja, redziet, cik liels ir tur augstāk garāks par mani. Un te viņi tāds pilns, ka tas viss ziedēs. Te gan sievietes, selfie, tas sievietes brauks jūksprātā, džeki brauks jūksprātā. Otra daļa džeka besīsies, hren, mums jābrauc tādu sūdu skatīties. Aizmirst piebilst to, kad, ja jūs atbraucāt uz šejienu, uz Lāčupīs dendrārī, tad, zinu, tur ceļš iet aizmugrē. Tas ceļš tā kā nav tas galvenais, ir jābrien, sanāk, pa kreisi iekšā un jāmeklē taciņas, un viņas tur līk loči močī apkārt caur tiem rododendriem un dažādiem augiem. Jo es skatos, ka lielākā daļa vienkārši iet pa braucamo daļu, un varētu būt, ka viņi tā nesapratīs īsti. Kur tad ir tas, kur ir tie rododendri? Redzēt divus rododendri, domāt, tas viss. Tur ir jāmoči iekšā, dziļāk.